Re, viss ēters ir te! Patērētāju tiesību aizsardzības centrs brīdina iedzīvotājus par aizdomīga satura tīmekļa vietni www.jaunlatvija.lv. Vietnes izveidotājs piedāvā patērētājiem ziedot naudu pret nelieliem mantiski raksturu labumiem vai ieguldīt naudu pretī saņemot nekustamo īpašumu salā Fidži. Papildus tiek piedāvāta iespēja iesaistīties jaunas valsts dibināšanā, proti šo konkrēto salu pasludināt par neatkarīgu valsti Jaunlatviju. Centrs secinājis, ka minētās tīmekļa vietnes saturs pirmšķietam ir krāpnieciska rakstura. Šādā te mājas lapā iegādājoties vai maksājot kaut kādu naudu, ziedojot vai investējot, jūs visticamāk par to nekādu labumu nesaņemsiet, jo izpētot mājas lapu mums nerodas pārliecība, ka šeit ir kaut kāds reāli iespējams labums patērētājiem. Izskatās pēc tādas maldināšanas, naudas iekasēšanas. Pašlaik centra rīcībā nav informācijas par kādu apkrāptu personu. Tomēr, ja kāds ir kļuvis par krāpniecības upuri, par to jāvēršas ar iesniegumu policijā. Jaunlatvijas projekts ir nonācis policijas redzeslokā. To virza Ernests Rieksts, kuru apsūdz Mērķeļa ielas hosteļa ugunsgrēkā, kurā pirms nepilniem 2 gadiem gāja bojā 9 cilvēki.